Re, viss ēters ir te! Veselības ministrijas parlamentārais sekretārs Ilmārs Dūrītis norāda, ņemot vērā to, ka laboratorija kapacitāte ir gandrīz izsmelta, saslimušo varētu būt vēl daudz vairāk. Tā arī ir savi griezti, un patiesais saslimušo skaits varētu būt vēl, varbūt pat skaits, ka viņš ir augstāks realitātē. Bet nu, es teiktu, un faktiski, ja mēs monitorējām šo situāciju, patreiz nav vēl tādu signālu no veselības aprūpes iestādēm no slimnīcām, ka mums būtu teicami jāpieņem stingrāk ierobežojumi. Slimnīcās tā situācija ir tomēr salīdzinoši stabila vēl, un mēs ceram, ka tas arī noturēsies. Tāpēc ļoti ceram pagaidām, ka nevajadzēs papildus stingrākus ierobežojumus ieviest. Bet jā, nu, saslimšanā visticamāk eksperti prognozē, tuvākā vēl būs augsta.